Re, viss ēters ir te! No Saivas nama, no parlamenta darba, mums arī ir informācija. Tur Madara Līcīte devusies un tur roku uz pulsa. Labrīt, Madara! Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, turpmāk karavīriem, kur atgriezīsies no starptautiskām misijām, tai skaitā arī zemesargiem, atgriežoties Latvijā viņiem un viņu ģimenes locekļiem, tai skaitā bērniem būs iespēja saņemt sociālo rehabilitāciju. Cik aktuāli būtu šāda palīdzība, vaicāšu Saeimas vienotības Saeimas frakcijas priekšsēdētājiem un arī Saeimas aizsardzības komisijas deputātam Aināram Latkovskim. Labrīt. Labrīt. Cik aktuāli ir šāda palīdzība? Šis tiešām ir aktuāli un vienmēr bijis aktuāli, kopš mēs esam NATO dalību valsts. Gan apstiprinātajās starptautiskajās misijās, gan NATO operācijās, mūsu karavīri, tas stress, ko viņi pārdzīvo, nu, nekas nav salīdzinājums ar to, kā būt kara apstākļos. Līdz ar to tas ir ļoti svarīgi, un šis ir pareizs solis, ko arī spers Saeima šodien. Tā pašā laikā jāsaka, ka valdība arī nākamo pareizo soli, tas gan attiecās uz citu jomu, ir iesniegusi Saeimā un šodien tiks šis likumprojekts nodots komisijām. Tas ir likumprojekts par trauksmes cēlāju aizsardzību. Tas ir par cilvēkiem, kur ziņo par nelikumībām, iestādēs vai uzņēmos. Līdz šim viņi bija pasargāti viņi un viņu ģimenes locekļi šādos gadījumos, kad pret viņiem vēršās, ja viņi sniedz svarīgu informāciju par tām nelikumībām vai korupcijas gadījumiem vai kā savādāk, kas notiek, tad šoreiz arī tiek paredzēta aizsardzība arī šo cilvēku tuvākam lokam, tas ir arī darba kolēģiem, kas atbalstījuši viņu šajā ziņā. Tā kā tas arī ir viena svarīga lieta, kas šodien darba kārtībā ir nonākusi. Jā, un, protams, mums jāvien arī šie ar Covid saistītie jautājumi. Saeimas opozīcijas deputāte Ramona Patraviča, kuram mēs atceramies pavasarī, pat bija kā vakcinācijas vēstniece, viena no pirmajām saņēma vakcīnu, rosinām noteikti, ka cilvēkiem, kur tagad saņemt vakcīnu, viņiem būtu divas dienu apmaksāta brīvdiena, kā vērtēt vai balsosiet par? Jā, tātad dažādāki varianti, kādā veidā veicināt vakcināciju arī ir iepriekš apsvērta arī par brīvdienu. Jāsaka, ka Petraviča kundze situācija ļoti interesanta. Viņa bija valdībā, viņa bija šī vakcinācijas vēstniece, pati publiski vakcinējas. Pēc tam vēlāk viņa piedalājās pretvakcinācijas protestos un nevar īsti saprast, kas tad viņa ir šajā gadījumā. Viņa izdabā tiem, kas ir pretvakcināciju, bet ar šo likuma projektu īstenībā it kā veicina. Nu, te jābūt kompleksai pieeja un jāsaprot, ka puse sabiedrības ir vakcinējusies un nav saņēmuši šo brīvdienu un līdz ar to valdībai un ekspertiem izvērtējot arī tagad runājot ne tikai par ierobežojumiem, jārunā arī par to, kādā veidā veicināt vakcināciju, tīpaši šajās riska grupās vecie ļaudis un tie, kuriem ir kroniskas saslimšanas. Jautājums, ka uz viņiem tas īsti neatiksas, jo visi šie cilvēki parasti ir pensija vai saņem invaliditātes pabalsts. Ja? Ir jāskatās, kādā veidā pat tiešām atrisināt, jo sociāli aktīvi cilvēki darbspējīgā vecumā liela daļa ir vakcinējusies. Ir arī izskanējis, ka cilvēki tiks aicināti maksimāli ierobežot kontaktus. Vai tas nozīmē, ka Saeima arī varētu pāriet atkal uz attālināt darbu? Jā, vai jūs atbalstītu? Jā, ja būs aicinājums publiskai pārvaldei, tātad valsts iestādes, budžeta iestādes, tātad pašvaldības, jeb kas saistīts ar pašvaldības iestādēm, strādāt attālināt. Nevis piespiedu kārtā, bet aicinājums, tad, protams, arī Saeimai būtu jārāda priekšzīme un arī savus sēdes līdzīgi, kā agrāk jānotur e-Saeimas platformā. Tā tam vienkārši vajadzēs būt, jo nevar būt, tā, tu aicini sabiedrību to darīt, nekontaktēties, bet pats tajā laikā tiecies. Tā kā tur vienkārši izējas nav. Ja nu kam jārāda priekšzīme, tad tas būtu Saeimai un deputātiem. Šodien šo centrālo ar COVID-19 ierobežojumu jautājumu skatīs valdību. Kāds būtu jums kā premjera partijas viedoklis? Kādiem tad vajadzētu būt šiem ierobežojumiem? Nu, pirmkārt, gribētos jau ļoti teikt, ka jāpaļaujās ir uz ekspertu ieteikumiem, bet kā redzam, arī viņu starpā atšķirās domas, kādi ceļi ir ejami. Man grūti pateikt, ko tieši veselības ministrija un veselības ministrs kā politiska atbildīgā amatpersona piedāvās ministru kabinetam. Tas īsti pašlaik nav skaidrs, to mēs redzēsim tad. Ļoti gribētos izvairīties no situācijas, ka vakcinētie cilvēki, kas ir vakcinējušies, kas ir uzņēmušies šo atbildību arī pret sabiedrību, pret saviem tuviniekiem, lai slimotu mazāk inficētu citus, ka arī uz viņiem attiektos bargi ierobežojumi.
Bet, protams, mēs varam nonākt situācijā, kur mūsu slimnīca ir vēl vairāk pārslogots nekā tagad. Mūsu neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests vairs nespēja ar to tikt galā. Tad ir jāskatās arī pēc citiem risinājumiem. Es tagad atturēšos no prognozēm, kāds tieši šis piedāvājums būs, bet tiešām gribētos izvairīties no situācijas, ka tie, kas ir devuši savu vārtu veselības aizsardzībā, tie, kas ir vakcinējušies, ka uz tiem šī ierobežojuma attiektos mazākā mērā.